Stāsta sākums nav jautājums. Tas ir fakts. Un es ceru izmainīt jūsu skatījumu vai vismaz parādīt savu skatījumu uz pasauli, uz mūsu valstu savstarpējām attiecībām, uz ekonomiku un to visu attiecināt uz biznesu. Stāsta nosaukuma aizņēmos no ļoti sena cilvēka. 200 gadus atpakaļ viņš teica, Napoleons teica tā, Ķīna ir guļošs milzis. Ļaujiet viņam gulēt, jo tad, kad viņš pamodīsies, tās atricinās pasauli. Atceramies laiku, kurā viņš dzīvoja. Stāsta beigās jūs sapratīsiet, kāpēc. Viņš bija gudrs cilvēks. Viņš zināja, kā audzēt valsti, un viņš uztaisīja diezgan pamatīgu revolūciju, par ko mēs visi mācāmies vēsturē. Bet tā kā mēs esam biznesa tehnoloģija platforma un biznesa fórums, nu, man nācās padomāt par to, nu, man ikdiena ir tāda ar to un domāt, kas ir biznesa izaugsmas pamatā. Un paskatīties ne tikai šodien nākamie 3 mēneši, bet paskatīties, ko mēs darīsim pēc 5 gadiem, pēc 10 gadiem. Un kurā virzienā mums vajag attīstīties, attīstīt sevi, attīstīt valsti, lai radītu to izaugsmu. Un sastruktūrējot visus savus zināšanas un domu, divas lietas. Biznesa izaugsmas pamatā ir pārmaiņas un tehnoloģijas. Stāstā ieliksim drusciņu nākotnē. Oksfordas pētnieki 2013. Gadā uztaisīja ļoti pamatīgu darbu. Viņi izpētīja, kādas profesijas izmirs. Tieši profesijas. Un tās ir varbūtības. Visas profesijas, kā piemēram veikala pārdevējs, taksī draivers, kredīta izšķiršanas klerks, viņas pazudīs. 98-89% varbūtība viņas pazudīs 2023. Līdz 33. Gadam. Tajā laikā nebūs. Pusē no mums šeit nebūs tas amats, ko mēs daram šodien. Uzreiz tā satraucoši. Cilvēciski mēs negribam uzreiz pieņemt, kā nu, mums nebūs darba, nu, kā mēs to darīsim. Nu, bet lai saprastu nākotni, lai tiešām apzinātos, ka tas notiek, ir vērts paskatīties pagātnē. Šis ir 17. Gadsimts zemkopība. Es attēlā saskaitīju 24 cilvēkus, kas mēģina nu, apsaimniekot lauku, kas notiek mūsdienās. Es saskaitīju divus. Nē, trīs. Traktorā ir vīrs ar sievu kopā. Viņi brauc par lauku. Tas ir ļoti sen pagātne, vai ne? Kaut ko tuvāk klātienai. 1950. Gadā šādi izskatījās Rīgas osti. 10 gadu vēlāk tur vairs nav cilvēku. Tā ir tehnoloģija, kas dara visu darbu. Vai mums no tā ir bijis sliktāk? Cilvēki satraucās, viņiem nav darba. Ko mēs darīsim? Ja es būtu zemnieks 17. Gadsimtā, un pie manis atnāktu kāds gudrs konsultants no mūsdienām un pateiktu, klausies, zini, pēc 100 gadiem vai patiesībā pēc neilga laika, mēs ieviesīsim automatizāciju. Tajā laikā 40% no visiem iedzīvotājiem strādāja zemkopībā. Un viņš pateiks, ziniet, bet pēc brīža tur būs tikai 2%. Kā tu jūties? Ko tu darīsi? Es domāju, ka es kā tas zemnieks 17. Gadsimtā nevarētu iedomāties, ka mēs pētīsim mikrobioloģiju, ka mēs attīstīsim diagnostiku, medicīnu, ka mēs spēsim izgudrot tehnoloģijas, kas savieno cilvēkus visā pasaulē, kas informāciju apmaina visā pasaulē, visur, visiem pieejam. Man nebūtu tādas idejas. Pēc 10 gadiem mēs nezinām, kur mēs būsim. Bet mēs zinām to, kas notiek ekonomikā.
Un cilvēks ir tas, kuram negribas mainīties, bet ekonomika piespiedīs. Un šis ir stāsts pats interesantākais gabals. Es nesen atradu vienu pētījumu, kas man lika aizdomāties. Katrs no jums noteikti ieraudzīs kaut ko citu tajā analīzē, bet dati ir nākuši no kāda profesora, Angus Madison. Jūs varat atrast internetā datus par to, kā 2000 gadu pagātnē ir mainījusies valstu IKP attiecības kopumā pasaulē. Tātad globālais IKP saražotais sadalīts procentuāli pa valstīm. Un Latvijai, lai būtu līdz šodienai, mēs pievienojam klāt starptautiskā valūtas fonda datus. Un tad, kad mēs runājam par guļošo lauvu, pirmais, ko es pamanu, līdz pat industriālajai revolūcijai, 1800. Gads, dominē viss, kur nav tehnoloģijas, dominē viss, kur ir daudz cilvēki. Ekonomika ir milzīga Āzijā. Ķīna, Indija dominē. Ja mēs vēsturē esam mācījušies par milzīgo Romas impēriju, Ancient, Greece, Egypt, Turkey, Iran, Italy. Milzīgā Romas impērija, labi, ja 10% sasniedz no tā, ko Ķīna izdarīja. Sākās industriālā revolūcija. 1700. 1800. Gadi industriālā revolūcija aiziet. Parādās Amerikas Savienotās valsts, kuras ļoti strauji pieņēma inovācijas. 1900. Gadā mums ir milzīgs spēks ekonomikā, Amerikas Savienotās valstis. Mēs redzam, ka auga arī Lielbritānija, Francija ir nedaudz sakritusies, Ķīna un Indija ir zaudējusi milzīgu apjomu no savas ekonomikas. Nu, no procentuālās ekonomikas. Modernajai pasaulē, rietumu pasaulē ir tehnoloģijas, viņi vēl nav tik tālu tikuši. Tālāk jau mums ir kariņš. Pirmais pasaules karš, mēs redzam ekonomiku attiecības. 1940. Gads amerikāņi ir strauji iemācījušies, kā karu pārvērst biznesā. Redzam milzīgu lēcienu ekonomikā. Pēc kara, paskatoties uz Ķīnu, mēs redzam, ka viņi nākamos gadus ir daudz mācījušies, kā pārņemt tehnoloģijas. Šodien internetā joki ir par to, kad viss ir ražots Ķīnā. Iespējams, par Dievu. Dievs ir nācis no Ķīnas, bet viņš to pats vēl nezin, jo Ķīnā ražo viss. Bet pēc būtības Ķīna ir iemācījusies izmantot tehnoloģijas, un viņi ir iemācījušies izmantot augstās tehnoloģijas, mūsdienu augstās tehnoloģijas. Un viņiem tagad ir pieejams jau kapitāls, kas ir līdzvērtīgs ar to, kas mums rietumos ir. Ja mums rietumos 900. Gados mēs pieaudzējām milzīgu kapitālu. Mums ir intelektuālais īpašums, zemes īpašuma tiesības, daudz naudas. Mēs varam attīstīt inovācijas, mēs varam attīstīt zinātni, izgudrot kā raķetes šaut kosmosā. Tad šobrīd jūs redzat, ka to spēja arī Ķīna izdarīt. Kas notiks ekonomikā tagad? Viņiem ir kapitāls, viņi spēja Nu, mēs zinām, ka viņi veido jauno zīda ceļu. Viņi cenšas ienākt pie mums ar savu kapitālu, nopirkt zināšanas, attīstīt Ķīnas impēriju atpakaļ uz līmeni, lai viņi sasniegtu to savu, sasniegtu savu nu, varenību. Par to viņi sapņo šobrīd. Mums jāiemācās to izmantot. Un tad es domāju par visiem tiem cilvēkiem, kuri saka, nu, nestrādāsiet jūs, strādās ķīnieši. Mums ir daži nesen presē bija uzņēmējs paziņojis, nestrādāsiet, jūs strādās ķīnieši. Es domāju, ka tā, ka tie ķīnieši atnāks un vienkārši nopirks viņu biznesu, vai vienkārši iznīcinās viņu biznesu. Viņiem pietiek cilvēku, viņiem nevajag vadītāju jaunu latvieti, kurš kaut ko viņam vadīs. Viņi paši ir gan gudri, lai to darītu. Ja mēs savukārt rietumu pasaulē neizmantosim to, kas mums vēl ir, zināšanas, kapitāls,
inovācijas, ja mēs nemācēsim aiziet soli priekšā, mēs tajā globālajā kautiņā paliksim tie, kas pienes šķīvi ar zupu, nevis tie, kas ražo raķetes un izgudro un virza pasauli. Lai to pagrieztu vēl interesantāk, slaidam ir otra daļa. Atcerieties industriālo revolūciju. Napoleons dzīvoja 1800. Gadā, kad sākās industriālā revolūcija, viņš saprata, ka tā ir lieta. Viņi tagad var izdarīt daudz vairāk, viņiem ir brīvs rokas, lai karotu, lai izgudrotu, lai attīstītos. Tajā laikā karš bija populāri, viņi iekaroja milzīgas teritorijas. Viņiem bija spēja pabarot visu tautu un palikt pāri cilvēki, kurus virzīt kādā citā virzienā. Virzīt uz izglītību, virzīt uz attīstību. Un tehnoloģijas ir tas, kas ir uzsitis ar gaisā to kopējo pasaules IKP. Angliski saka skyrocketing. Kopējais pasaules IKP ir pieaudzis kosmiski. Un viņš ir pieaudzis tāpēc, kad ir pieejamas jaunas tehnoloģijas. Katrā laikā ir pieejamas jaunas tehnoloģijas, un mēs aizstājām cilvēkus ar tehnoloģijām. Un ja mūsu bizness grib būt tiešām gudrs, šis te pieaugums milzīgais salīdzinājumā ar to kartīti, ja mēs tiešām gribam būt gudrs bizness, ja mēs gribam būt gudri cilvēki, mēs attīstīsim sevi, mēs nebaidīsimies no pārmaiņām, mēs viņus vadīsim, un mēs ieviesīsim tehnoloģijas, lai mēs, kā biznes, kā valsts, kā sabiedrība, spētu izšauties ārā no mazā laukumiņa, kļūt par nākošo Japānu, Dāniju, kur ir balstīta zināšana ekonomikā.